Mūsu pasākums un, sakot, iedzeršana šajā krodziņā jau pieņem starptautisku skanējumu. Ir jau tāds pazīmes, ka mums pat var apmeklēt viesi no ārzemēm. Aicināsim šajā telpā dziedātāju, kura ir blakus kaimiņu valstī vien no vadošajām populārākām dziedātājām. Laima Vaikule, lūdzu! Mana puķiņa! Dāmas un kungi, paldies! Un sapnim būs putiesmu.